Nu, mēs stāvām uz dzelzceļa līniju, kas pieveda apcietinātos saucējumam Sangaradokam. Faktiski šis bija karantīnas lēģeris, un kuram izgāja cauri viss kontingents, kas nāca uz Intu. Un šajā lēģerī arī bija Slimnīcas lēģeris, kad no šahtām atgriezas slimos. Atpakaļ viņi te ārstējās. Šajā lēģerē pēc 2 nedēļu karantīnas notika, kā saka, tā vergu tirgošana. Ieradās pēc jaunu kontingenta iebraukšanas, ieradās šahtu priekšnieki, tika nostādīti gandrīz vai izģērbti visi pliki, lai var redzēt, kāda miesas komplekts ir, vai der vai neder par ogļraci, un notika tā pirkšana un pārdošana. Šajā pašām sliedēm ir gan nāca Stolīpini, tas ir senā vecā Krievu ministra Stolīpina vārdā nosauktie vagoni, tas ir ar atsevišķām kupejām, kurās bija paredzēts pa 12 cilvēku, bet, piemēram, kad es šeit arī iebraucu, mēs bijām 24. Visos tajos plauktos bijām. Bet nāca arī tie saucamie lopu vāģi pilni. Tad te netālu ceļš ir, par kuru, kā saka, ieplūda visi vergu darbs, ieplūda Intā. Tas ir karantīnas lēģeris, saucās viņš 5. Olps. 5. Olps. Barakas bija diezgan daudz, karantīnas barakas bija pirmās lēģera pie vārtiem, un jāsaka, ka es braucu ar šo, tad formēja mums Vologdā un braucam šurp šeit pa ceļu, piedzīvojam visādas pārsteigumus, kad ielaida mūsu kupejās, ielaida tos saucamos urkas, tas ir tos zagļus un laupītājs, un tie ar bārdzenamam asmenīšiem grieza, pat kas atteicās savu maisu atvērt, grieza sejas pušu, parasti viņi slēpa zolē tos bārdzenamos asinīšus, un grieza pušu maisas un tukšoja visus. Visu iegūto viņi nodeva konvojam saucamam, Vologotskoja konvojs. Vologotskais konvojs bija slavens visā plašā apkārtnē, un tas arī viņiem izdalīja vienā otrā pieturas vietā, pat šņābi devi iedzēt par to, un tad viņi savu darbu turpināja kaut citās kupējās. Šeit pirmajā naktī, kad mēs iebraucam 15. barakā, nakšņojam, protams, divu stāvu nāriņas bija pārpildīts, tikai bija jāguļ uz vienu sānu, pagriezties uz otru sānu nebija iespējams, un tad tie saucamie blatnieki bija, bija toreiz vēl kopā, visi zakoņiki, blatnie, sūkas bija, tad bija tie čerķiki, fitiļi bija un šestjorki, blatnie, apkalpe blatno, līdz 6 cilvēku apkalpe pat bija. Nu, nakšņojām, bija kāds igaunis slaida augumu ar augstajiem zābaciņiem, ar augstajiem papēžiem. Acīm redzot, tas bija kāds igauņu virsnieks. Viņam piedāvāja tūlītās nomainīt tos zābaciņus pret tam saucamam, kā sauc tos, kas bija šūtas no autoriepām, gali kopā sašūti. Aizmirsu, kā sauc to pret tiem, nu viņš attiecās. Nu un naktī tikko, kā saka, nolikamies gulēt, bija viens brēciens, un kad pamodamies, tad tam igaunim jau krūtīs bies tas mucas stīpas gals sarūsējuši, palicis pāri, bet zābaciņu kājās vairs nebija. Viņš bija licies gulēt, protams, ar visiem zābaciņiem ieņemot. Arī šeit reiz, kad mēs gājām kolonā ārā, redzējām tādu te apkalpi parasti sievietes slaida ārpusē strādāt, labot dzelzceļu ceļu, kad viena
kāda ukrainiete gribēja pienākošam no 2 vagoniem sastāvēja tas sastāvs toreiz, un viņi pieskrēja pa vagonu un gribēja iemest vēstuli saviem piedarīgiem, un tika uz vietas turpat nošauta. Izrādījās, kad viņi atstāja 2 mazus bērniņus kaut kur Ukrainā. Vēl bija gadījumi, vairāk gadījumi, kad par 5-kārtīgām dzeloņa stiepliem, kam bija atnicis dzīvot, gāja un rāpās pāri. Tā vienu dienu arī viens izgāja no barakas un it kā neko nemanīdams, neskatīdams ne pa labi, ne pa kreisi, piegāja pie stiepeliem, uzmeta augšā savu bušlatu, pieķerās pie bušlatas uz dzeloņa drātu un rāpās augšā. No saucējiem viškām, tiem sargatorņiem atklāja uguni un tur viņš tomēr pārāpās pāri kaut kā veidā. Un tad pieskrēja viens ārpusē jau, apmēram no 12 soļu attālumu ar viņu, uz viņu izšāva un viņš tur pat palikās. Nu, viņš sašauts bija ātrāk, bet tomēr gāja vēl. Nu, ko vēl te varētu teikt? Slavenais bija te tas saucamais karcēs vai būris, ko sievieši lauza lejā viņā galā tai piegāzē dolomitu, vilka ar ragavām augšā un vilka uz to būvi. Tajā būris bija apmēram 1,20 m biezas sienas, kur nāriņas bija ar lielām ķēdēm piekaltas pie sienas, pa dienu pacēlu un pieslēdza. Un visas paraškas tā saucamā blagus stroisu, kas bija. Tā bija darvota muca, kur varēja savas dabiskās vajadzības izdarīt. Tā bija pieslēgta ar atslēgu pie betona grīdas. Un paraškas vāks, ko uzliek virsū, tas bija atkal ar atslēgu pieslēgts ķēdē pie pašas parašas. To mēs pašreiz neredzam, varbūt, kad viņš te kaut kur ir vēl tā celtne, varbūt, kad arī nojaukta, bet te tālāk stāv karaspēka daļa, varbūt, ka karaspēka daļa ir pārņēmusi to. Nu, apcietinātos, vai kā saka, kritušos, tos vilka ārā katru dienu pa 2, pa 3, varbūt arī kādu dienu vairāk, un tepat kaut kur tūmā raka, jo tam rakavām ātri atgriezās atpakaļ. Miroņa izvešana notika, kad pieveda pliku mironu pārklātu ar paladziņu pie tā saucamās vahtas, tad tur vēl tika atklāts atpakaļ. Tas paladziņš, tas apskatīts, tas līķis, vārgais, kur kaulnāda bija palikusies, tad vēl 3 iedūra ar dzels urķi krūtīs, ar kuru izbadīja visas vezmiņas, kādi tie arī nebija, kas veda ogles iekšā. Vēlāk gan palika humānāk. Tad bija tāda, kā teica krievvalodā, čurka, vai mums ir bluķītis garā kātā. Un ar šo bluķīti garā kādā 3 reizes vēl iesita papīri. Mironas vēl palecās gan līdz sēdes stāvoklim no katras sitiena. Un tad tikai teica, davai vezi. Palakas palikās iekšpusē, bet plikais nomocītais cilvēciņš tika ar ragavām aizvilkts. Toreiz saucās uz 2 kilometru, bet te jau 2 kilometrs nebija, te bija stipri tuvāk. Nu, pat mēs arī atradām kaut kādas kapu paliekas, vēl, ko var redzēt, aprakumu paliekas. Pa kapiem nevarētu šo saukt. Nu, tas tā īsumā būtu. Nu, vienīgi, ko vēl var pateikt, ka no šaktām, ka šaktā saslima, protams, vērība bija piegriez tikai, ka bija ap 40 grādi. Varbūt kādam palaimējās ar pa 39 grādi temperatūra. Tad atveda uz šito Sangaradoku, 5. olpu, un te nu vai no ārstēja, vai palīdzēja viņam nomirt. Nu, kas nonāca tādā stāvoklī, ka vai spircēju nebūs, tad aizsūtīja uz Abesi, kur bija 7 līģeri, kuros viņi paši par sevi aizgāja bojā, bez palīdzības. Bija arī 5. olpā atsevišķi sieviešu nodalījums. Tas ir apžogotajā, dzeloņdrāšu apžogotajā iežogojumā vēlreiz dzeloņdrātis,
kur bija sieviešu barakas. Tais sieviešu barakās personīgi redzēju vienu gadījumu ziemā, vēsums bija pāri pa 40 grādi. Pienāca kāds no Ukrainas, kāds mūķeņu grupa ar kādu jaunu etapu. Tā mūķeņu grupa negribēja atteikties no savu apģērba. Tad viņiem noņēma to apģērbu pirtī, pirts bija pašā stūrī tur, pa pirts kurinātai bija no Valmieras tāds sportists Jānis Freimanis, par viļas mazgātiem arī bija no Valmieras 2 brāļi Auniņi, pārējie viļas mazgātāji bija Japāņu un ķīniešu pulkveži. Viļas mazgātiem tas labums bija tā, ja Lēģera kādai aristokrātijai ko izmazgāja, tad dabūja kādu lieku maizes paiciņu. Mēs nesaucam pa maizi, pa paiku saucam, jo tā jau arī bija. Tad tie atteicās viņas pieņemt tos bušlats un tās vecas biks, un tad pēdīgi tur mēģināja pierunāt, tad tie uzraugot, kā toreiz teica, rētuļu grāb viņas aiz kājām, un kā ragavs pa to sniegu plikas vilka uz barāku. Tādu gadījumu es redzēju garam vada kačkai saucamai ūdens sūkņa stacijai, un tā arī ierāva. Pirtī vēl strādāja viens bijušais, pa pirts pārzini bija viens bijušais Smerša kapteinis Bušuikins, kurš darbojās Lēģera, kā saka, izlūkdienestā, kā ievāca ziņas pa katru, un viņam pa palīgi bija tāds Žanis Kulinskis latvietis. Par kurinātajiem strādāja Ārgals Jānis, un par mazgātajiem tad bija Rībensk, Krišs un vēl citi latvieši. Zariņš Pēteris arī vienu laiku bija par kurinātāju. Apmēram kontingents, cik bija. Vispirms kontingentā bija ārkārtīgi dažādība. Sākot amerikāņu no Angļu, sākot, kā saka, ar Zviedriem, visvairāk bija, protams, Ukraiņi, bija arī rumāņi, ungāri, bija poļi ļoti daudz, bija ar vācu virsnieki. Bet šajā Lēģerī 3 vācu ģenerāļi, viens bija Šmits, otrais vai slāga neatceros, 3 ģenerāļi cirta tās naglas priekš būvniecības. Tas naglas cirta no, kā saka, slokšņa tērauda, no slokšņa dzelles. Tāds ass, viena gals ass un otrs gals. Tad tie mums bija tie naglu fabrikanti, tas pašā sākumā, kur viņi vēlāk palikās, laikam uz Abes viņus aizsūtīja. Jo arī paši man nopirka, kā saka, šahta, un tā es šķīros no to. Otrais ierados no šahtas, ka bija vidusavs iekaisums, un par to, kad bija tuberkuloze, temperatūra bija tik zema, kad nekāda ārstniecība nevarēja sasniegt. Vietējais apcietinātais ārsts varēja atbrīvot no visa šī Lēģera 4 cilvēkus, tad slimnīcas priekšniece, kur tajā laikā, kad es biju, viņa saucās, bija načaļņika režīma vai režīma priekšnieka sieva, tā līdz 10 vēl varēja atbrīvot. Cik daudz cilvēku bija, te mainījās to cilvēku. Ap 3000, 3500 varēja būt, jo 32, šķiet 32 barakas bija. Un tās barakas jau bija vienmēr pārpildītas. Tur lejā viņā galā mēs redzēsim to leju, kur bija tā karjera, no kur vilka tos akmeņus, lai būvētu to milzīgo celtni, saucamie būri. Agrākais, vecākais ķips ar šajā malā bija karceris. Tas ir no koku, apaļiem kokiem, kur pa visādiem saucamiem pārkāpumiem ielika līdz 10 diennaktīm, izģērbot bušlats, vats biks, viss bija jānoģerba un varēja tikai veļā dzīvot, neskatoties uz to, kādas augstums bija ārā.
krāsnes bija tikai tur, kur uzturējās karcerā apkalpe vai priekšniecība. Pārējās nebija.